Gada nogalē ņemtie COVID-19 testi uzrādīja, ka no 39 Lubānas veselības un sociālā centra klientiem 26 ir inficējušies. Slimības kārus arī personālu. Daļa darbinieku ir uz darba nespējas lapas, daļa atrodas karantīnā kā kontaktpersonas. Tādēļ meklēt iespēju piesaistīt darbiniekus uz laiku. Taču, kā skaidro centra direktora Inese Lībere, realitātē tas nebūtu nav tik vienkārši. Lai ienāktu strādāt nodaļā, pirmkārt šis cilvēks ir jāapmāca. Ja viņš arī vēl nav strādājis tieši šāda veida pansionātņos, arī ne katrs spēja veikt šos darbus, kas ir ļoti smagi un arī jābūt pēcīgai dūšai cilvēkam. Un arī tiešām par to, tieši par to apmācīšanu, lai ievadītu, to nevar vienā dienā veikt. Un tas ir papildus tad sloks vēl meitenēm. Līdz ar to pēc pirmā satraukuma pieņemts lēmums mobilizēt esošos darbiniekus, kā arī rast iespēju finansiālam novērtējumam. Situācija sāk daudz maz stabilizēties un paldies tiem darbiniekiem, kas būs izturējuši šo grūtāko postu, kas strādā faktiski bez maiņām. Mēs esam lēmuši, ka šo periodu mēs tiem darbiniekiem, kas tiešām riskē ar savu veselību, dzīvību, visu klientu labā un pašvaldības labā mēs dubultojam algu. Mēs piedāvājam, ja ir nepieciešams bez maksas izmitināt savā viesnīcā, tāpat arī sociālās aprūpes centra augšā ar istabas, kuras varētu izmantot šādam noslodzē. Izskatās, ka pašlaik sāks atgriezties pirmie, kas bija karantīnā, un tad jau varbūt šis grūtākais posms arī būs pārvarēts. Kā uzsver centra vadītāja, lai arī brīžiem strādājot krietni pār saviem spēkiem, darbinieki ar pienākumiem tiek galā. Klientiem ir nodrošinātas visas to pamatvajadzības – maltīte 4 reizes dienā, higiēnas un pirmās nepieciešamības lietas, kā arī medikamenti. Taču vīrus nenoliedzami esot pamatīgs pārbaudījums ikvienam. Lai cik mēs gatavi bijām uz papīra, jā, katrs lasījām un sapratām, sagatavojām telpas, visu izolāciju, tā kā to prasīja noteikumi un visu. Un tomēr, nu, nevienmēr tās vadlīnijas, kas mums tiek iedotas, viņas var realizēt, jo dzīve izdara pavisam savādāk. Viņš ir ļoti, ļoti lipīgs, ļoti lipīgs. Tas ir tā kā lavīna uzreiz parādījās. Nav, kad vienam cilvēkam, lai jau citus gadus ar tāpat bija, ka nodaļā ir nu, saslim ar temperatūrām, bet nu, šis nu, pavisam, tā kā gandrīz visi cilvēki. Arī katram cilvēkam jau uzliet sistēmu. Ir varbūt pāris cilvēki, kas saprot, ka viņš nedrīkst kuštināt roku, bet ir tādam, kam visu laiku jāsēž klāt. Ja man darbs ir līdz puspieciem, tad es aizēju mājās 8-9 tagad. Man būtu darāms. Visu diennakti. Kā uzsver Tālis Salinieks, attiecībā uz aprūpes centriem svarīga ir regulāra teju ikdienas darbinieku testēšana, ja vien valstiskā līmenī tas būtu sakārtojams, un pamatīga piesardzība, jo decembra sākumā Lubānas novadā nebija reģistrēts vēl neviens saslimušais. Tagad tas iezīmējas kā viens no vīrusu visskartākajiem novadiem. Gribu teikt visiem šiem noliedzējiem, variet skatīties uz mūsu piemēru, kā vietu, kurā nebija neviena slimā cilvēka, un faktiski mēneša laikā mēs esam topā, kur gandrīz 2000 iedzīvotājiem saslimstības rādītājs viens no augstākajiem palika. Tā, ka tad, kad viņš tiek iekšā, tad jau ir par vēlu. Jāpiebilst, ka šobrīd plānota ir atkārtota visu klientu un centra darbinieku testēšana pašreizējās situācijas precizēšanai. Sandra Zariņēlvis, Cēzars, Vidzemes televīzija.